Короче, видео пауза еще один сбус без табу сижет. Кур стикса наскет из без табу. Тур, короче, Дил Джек нопарк аудик из дома отзимет. Man vienkārši 150 km stundā iemāc kaut kādam čokam sātā. Bet labs audīgs tāt. Nu, pa štuku nopirk. Rekur. A4. A4. Mašinai. Nu, tā čučūt. Vai za ruļom byli? Da. Nedaug. Skolko vypili? Da, Tā kajā. Skolko? 3 litri. Vodki. 3 litri. За рулём сели? Да. Yeah. Только скупил машину. Вот. Купил. No. Турен сбрауцов. Тико. Не знаю, бремс не настрадал. Как тут санаться, пи***ц. Вот и я. Бремс не настрадал. Машина требезги. Ar draugu izdzer daudz, jo daudz degvī. Un, no. Bet tā attieksme Džekam vienkārši bomba. Viņiem pilnībā tā kā vienalga. Ja, kā tā? Viņa dzīve palika? Paklausies. Es viņu uz laiku līdz vienam gadam. Vai dzīves procesu uzsākt? Varējāt apdraudēt arī kādu citu satiksmes dalībnieku? Jā, neatbildu. Bet braucu godīgi. 50, jā? Nu, man ir taisni. Nē. Viņš ir tiespiedīgi pie... Atgādinot, ka sēžoties pie stūkstu... Bet kur bija tas... Kur bija, kur bija tā labākā? Jā. Šitiem džekiem ir vienkārši daudz laimes dzimšanas dienā veči. 150 uz sāna grāvī. Diva tā 3 litrus ar šņabu 150 km ieskrien sētā un... Jā, me. Jā. Saimniekam sēta? Jā, par to nav runa. Kur saimnieks pats? Bijām satikuši. Mhm. Aprunājāmies, būs viss kārtībā. Viņa izelpā tika konstatētas... Pagaist, cik? 2,9 promiles par notikušo ir uzsākts krimināla likuma 260. Viņš vēl dzēr! Jā, viņš tur patās vēl dzēr. Tas ir šoferis? Jā, tas bija šoferis. Pa kā viņš mājās tiks? Tu jāatrod tā līdīgi labā daļa, kur viņš teica par... Ā, vēl šiem te bija, A, man tāda nekad nav bijis. Ā, vēl. Biespradzējušies, eņģelīši, sāp, kaņešanā josla. Bet, nu, dzīvi. Kāds ātrums bija? Nu, kāds ir 50 plus mīnus. Tagad tiesības atņems? A, man tāda nekad nav bijis. Jā, es bez tiesībām par to brāks. Ko tu viņam izdarījis? Bezēr, Džeks vēl batā. Džeks vispār bez brenzēm, karoči. Tu tiesības atņems, man tāda nekad nav bijis. Pasaki, man ir reāli labs jautājums par šito. Pasaki, kā tur ir bez tabū ātrāk pa policiju? Ne, policija tur arī bija. Ā, tur bija policija, es neredzēju policiju. Es domāju, kā viņi tur atļauja tur bazarētam čalim tādam priecīgam. Nē, tur bija menti. Tas atgādina to čali, kurš ar tām čībām. Kur tev čības? Nē, kā tur bija? Ā, viens gudrīts man. Tu neesi redzējis to video? Nē, es neesi to šeit nākamajā parādīt. Davai. Vienkārši spridzeklis. Ok, bet es domāju, ka pēc tam viņi buhāja pēc tā savā arī, jo viņi vienkārši savu dzimšanas dienas vienā. Nē, nu.